Bet Latvijas tirgū gadu nonāk aptuveni 15 tūkstoši tonnu dažāda veida smēreļu, tai skaitā arī motoreļas, kas ir viens no autoservisos visbiežāk radītajiem bīstamajiem atkritumiem. Šīm vielām, protams, nepieciešama speciāla apsaimniekošana, taču kādas iespējas ir Latvijā droši nodot izlietotās eļļas un vai tas nepiesārņo vidi pārlieku? To pārunāsim ar Latvijas zaļā punkta direktoru Kasparu Zākuli. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Bet, nu, protams, obligātais jautājums šorīt. Jā, es skatījos. Ikvienam, ko mēs satiekam, jā, nu, jūsu emocionālais noskaņojums droši vien pēc šīs hokejistu vakar izkaldinātās vēsturiskās uzvaras. Man prognoze bija pirms spēles 4-1 par labu zviedriem, bet nu es ļoti priecājos, ka kļūdījos. Droši vien, ka tas ir tas, kas nu, tagad var likt arī citādāk paraudzīties vēl uz mūsu turpmākajām iespējām. Var jūs nākamās prognozes, ja par divām nākamajām spēlēm domājot. Divām, nu, tagad es pat, jā, ļoti gribētos zeltu, tas būtu kaut kas vienkārši fantastisks. Jā, patiesību sakot, jau par šo varam turēt īkšķi un paklusēt, jo varam parunāt par citām lietām, par kurām mums ir fakti, jums ir fakti, un varam jūs izvaicāt par ķimiskiem atkritumiem. Ja mēs domājam, nocimredzot utopiski ir domāt, ka viss eļas daudzums, kas tiek pārdots, pēc tam tiek arī rūpīgi sapakots, safasēts, savākts, aizvests, nodots. Acīm redzami, daudz, kas paliek kaut kur pāri. Cik daudz nonāk dabā? Rūpējoties par iedzīvotāju un vides veselību, valsts ir noteikusi, ka vismaz 45% no tā, kas katru gadu tiek novietots Latvijas tirgu, ir jāsavāc atpakaļ. It kā skaits nav liels, bet tai pašā laikā ļoti, ļoti izaicinošs, jo vai no aiz cilvēku nezināšanas, vai aiz negodprātīgas rīcības, tomēr ļoti maz eļas tiek atgriezts atpakaļ tādā kvalitīvā pārstrādē. Un ko tad visbiežāk cilvēki izdara ar eļļām? Ir tās, kas ir beiguši kalpot un izstrādāts vai tos pašos pieminētos autoservisos vai uzņēmumos. Vai nu tiek kaut kur izlietas, tas ir, protams, vistrakākā rīcība, bet liela daļa tiek sadedzināts iekārtās, kas nav piemērotas šim nolūkam, respektīvi apmirikotas ar filtriem. Un tad nu nebrīnaties, ka jūs ejat garām kādam autoservisam un pat skursteni nāk laukā melni dūmi ziemas laikā. Dārgi nodot vai vienkārši nav iestrādājusies tradīcija, trūkst apzinības, trūkst normatīvu? Es gribētu teikt, ka aspekti ir dažādi, gan jūs pieminētais varbūt nav iestrādājusies tradīcija. Par dārgumu īsti es tā kā negribētu piekrist. Piemēram, šīs akcijas laikā, ko mēs rīkojam no 8. maija līdz 2. jūnijam, mēs aicinām bez maksas nodot, neprasīs par to samaksu, kaut gan tie ir vidē kaitīgie atkritumi, varēs nodot un tālāk jau kopā ar partneriem tas tiks transportēts uz pārstrādes uzņēmumiem. Daudzuma kvota nav nekāda šajā akcijas laikā? Minimālais daudzums ir 200 litru tā mūca, lai mēs nu, teiksim, aizbrauktu pēc šīta apjoma, jo nu, ja brauktu pēc litra, ja, tad tas tā degviela, ko nodedzinam, ja, tā nodarīs lielāku kaitējumu nekā tā, ko mēs eļļu savāksim atpakaļ. Mm-hmm. Bet ja mēs runājam par šiem te ķīmiskajiem eļļu atkritumiem, kā tie piesārņo, kā tie tieši ietekmē dabu? Vai tas ir tāds īslaicīgs, tā kaitīgā ietekme, vai tomēr tas ir tāds ārkārtīgi ilgi saglabājošs ļaunais efekts? Paņemsim vienu variantu, piemēram, tas tiek izliets kaut kur. Tad tā ir piesārņota gruntsūdeņi, tālāk tas var nonākt jau dzeramajā ūdenī mūsu organismā caur to. Otrs variants ir šī te sadedzināšana, kad tas nonāk apkārtējā vidē caur gaisu. Tad tur ir hlors, broms, aromātiskie oguļrūdiņraži, un tad mēs vienkārši to ieelpojam. Nu, iedomājieties servisu un lakus bendārs, ja, kur bērni dzīvojās. Tā kā, nu, es domāju, ka pat ilgstoša iedarbība ir. Jūs minējāt 45% kā mērķis, kas būtu jāsavāc atpakaļ, kas ir uzstādīts. Kā savukārt ir ar esošo situāciju, kaut vai arī salīdzinājumā ar tuvākajiem kaimiņiem ar Eiropu, kā mēs izskatāmies ar šo atkritumu savākšanu? Latvijā šie 45% ir ļoti grūti, nu teiksim tā, knapi mēs tiekam pār šai līnijai, bet izskatās jau, ka tūliņi vairs netiksim, jo ņemot vērā arī dārdzību, kas ir degvielai, nu es domāju, kurināmai degvielai, tad ļoti intensīvi izmanto tieši priekš dedzināšanas. Eiropā cilvēki ir daudz godprātīgāk un, piemēram, nedomāju, ka Vācijā kādā servisā kādam vispār ienākt prātā, ka šādu eļļu varētu mēģināt sadedzināt turpat tajā iekārtā, kas uzstādīt servisā siltumieguvē. Kāds robiņš ir normatīvos, varbūt sodu noteikšanas es ziņā? Es gribētu teikt, ka jā, ir normatīvos var papildināt, uzlabot, bet arī, protams, šī kontrole uz vietas. Nu, mums cilvēki tomēr ir radoši pēdiņās, un kas mēģina dažādos veidos apiet likumu. Un, nu, nevaram mēs katram, protams, pielikt inspektoru klāt, lai pārbaudītu, tomēr tas ir vairāk uz cilvēku godprātu vērts.
Jā, jūs arī minējāt tātad šo kampaņu, kas turpināsies līdz 2. jūnijam, nodod motoreļu, nevis planētu. Vēl kādas praktiskas lietas, kas jāzina par šo kampaņu, ko vērts ielāgot? Mēs esam paziņojuši ar telefonu numurus, kur jūs varat zvanīt un pieteikt. Tā kā, tur, nu, teiksim, tā, tie, kas gribēs, noteikti atradīs šo te informāciju. Un mēs arī kopā ar partneriem vēršamies tieši pie autoservisiem, tie, kas ņem šo, te, nu, kā mēs saucam, autoķīmiju, motoreļas, un sniedzam informāciju tiešā veidā. Nevis tikai iet kaut kur meklējiet, bet viņi saņem šo te informāciju.